Re, viss ēters ir te! Piemineklim jau sen bija jāpazūd, tā saka apkaimes iedzīvotāji. Un tādēļ arī vieglāk pārdzīvot pieminekļa nojaukšanas radītās izmaiņas viņu ikdienā. Apkaimes ielās aizliegta auto stāvēšana un bija jādomā, kur pārvietot savus spēkratus. Turklāt, blakus parka mazošā Hermaņa ielas iemītniekus baida arī tas, vai demontāžas laikā netiks bojāts viņu īpašums un ēku sienās neradīsies plaisas. Plašāk Aijas Kinces reportāžā no Pārdaugavas. Pa Mairitas Jonikānes nelielās darbnīciņas logu piemineklu redz labi, bet, kad strādā šujmašīna, ar nojaukšanu saistītos trokšņus viņa nedzird. Mairita mīt Hermaņa ielā, un šīs ielas iedzīvotāji ir uzvaras parka tuvākie kaimiņi. Taču 9. maijā, kad pie pieminekļa pulcējās tūkstoši, ģimene bēga prom. Cenšamies tajās dienās pazust no šīnas. Tā kā mēs esam kaut kur laukos prom no šīnas. Kāpēc? Nu, negribas piedzīvot to visu. Kaut kā nav mūsu mentalitāte. Bijušajā muižiņā Mairita ievākusies, jo ļoti patika blakus esošais Arkādijas parks, Māras dīķis un sporta iespējas. Taču mazliet drap sirds, kā 19. Gadsimtā celtā ēka pārdzīvos pieminekļa krišanu. Māja vecajā veicam pārbūves darbus un esam nedaudz satraukušies par pieminekļa gāšanas to procedūru, kā tas notiksies, vai nebūs trieciens, vai tas neietekmēs kaut kā mājas to struktūru. Un tas mums tiešām satrauc, jā. Bet kāds ar jums ir par to runājis, teiksim, ar vietējiem stāv? Nē, galīgi nav. Nu, mēs tikai tā vakar mūs palūdza aizvākt mašīnas no ielas, ko mēs arī izdarījām. Tas ar mums tā apgrūt no šo pagalmi mazi. Un kāds pagaidām vēl vecais, jā, žogs parādījies, bērniem būs spēlaukums sportot, kur. Tā kā, jā, tas ir tā nedaudz satraucoši, ka viss rudens būs parks slēgts. Otrā tuvākajā kaimiņā, senākajā futbola skolā Rīgā, treniņi nav pārtraukti. Nu, notika būvdarbi, viņi mums nemaisa treniņi, notika štata režima, viss ir kārtība, mums ir laba sadarbība ar policiju, mēs bijām gatavi, tāpēc, nu, viss notika. Par to, vai demontāžas darbi varētu ietekmēt viņu ēku drošību, skolas direktors neuztrauc. Viņu vairāk satrauc, kas būs pieminekļa vietā, jo gribētos vēl vienu stadionu. Godīgi sakot, mēs par to vēl nedomājam, no mēs ceram, ka cilvēki zina, ko viņi dar. Ceram, ka šeit būs stadions. Tas būtu interesanti. To, ko mēs dzirdējam, ka viens no projektiem tāds ir, kāpēc gan ne. Kādreiz viņam taču šeit viņš bija paredzēts, kādreiz sen atpakaļ. Arī Mairita cer, ka šī būs vieta sportam un atpūtai. Skatos visu laiku uz zvaigznēm, nebūs vairs kā skatīties, bet skatīšos īstajās zvaigznēs. Aija Kīnce, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.